Labdien, Lembergkungs! Laiks atkal Ventspilnieku jautājumiem. Ventsbalsas portālā, kā iedzīvotājs vaicā, varbūt vajadzēja nevis pārtraukt briežu dārza darbību, bet attīstīt laikam labiekārtošanas kombināta vadību lemt, kā viņiem patīk, nepajautājot Ventspilniekiem. Tad, kad ierokoja šo briežu dārzu, tad nekas tam līdzīgs Ventspils tādā tuvāk apkārtnē nebija. Un likās, ka bērniem vienmēr patīk kāds meža zvēru redzēt, ko viņi ikdienā neredz. Bet kopš tā laika ir aizpaisticējuši laikam 14 vai 15 gadi. Un tagad jau pie pilsētas ir tie buki, vai kā viņi pareizi sauc. Jā. Ja, tur ir tāds mājas zooloģiskais dārziņš, un tur ir plašs dzīvnieku piedāvājums. Tad ir vēl tagad Valdemāra pilī, arī ir. Ja. Pa ceļam, ja brauc uz Rīgu, tur ir liels briežu dārs 20 km attālumā, 25 no Ventspils. Un līdz ar to šobrīd nodarboties pašvaldībai ar briežu dārzu vairs nav saprātīgi, jo ir privātie, kas ar to nodarbojas. Un tāpēc mēs cenšamies atrast, kas gatavs nopirkt vai apsaimniekot šo briežu dārzu, lai ar to nav jānodarbojas labiekārtošanas kombinātā. Tātad izvērtēts solis. Jā. Vēl Ventsbalsas portālā jautājums. Kādi būs zaudējumi Ventspils pašvaldības budžetam, slēdzot esošās spēļu zāles? Ir saprotams, ka jaunas nevajag atvērt, bet vai esošās vajag slēgt? Pirmkārt, tad mēs lēmums ir pieņemts, un tādas jaunas spēļu zāles Ventspilī nebūs. Par esošām. Tātad mums doma, ka mēs viņas slēdzam ar lēmumu, bet tām būs 5 gadu pāries periods. Šobrīd no visiem azartspēļu nodokļu ieņēmumiem 5% saņem pilsēta un 95% saņem valsts. Bet tās problēmas, kādas ir no šīm spēlēm, proporcija ir otrādi. 95% problēmas ir pilsētai un 5% ir valstī. Mēs uzskatām, ka tas pilnīgi nesaprātīgi un absolūta izteiksmē gadā tas mums veido apmēram 70-80 tūkstoši, ja, no mūsu 6-7 miljoniem budžeta. Ja. Līdz ar to tas ir tik nenozīmīgi no naudas viedokļa, kad labāk atteikties no tās naudas, bet toties būs mums mazāk cilvēku, kas nospēlē visu, ko var nospēlēt. Vēl Kristīna Facebook jautā, vai tiešām ir vajadzīga bērnu atrakcija nomas punkta Jūrmalas parkā? Tur tātad šobrīd ir izsludināts nomas tiesības un jautā, vai Jūrmalas parkam nevajadzētu palikt tomēr klusam? Jā, Jūrmalas parkam noteikti nevajag palikt klusam, viņš tā nav veidots. Viņš ir veidots kā ģimenes atpūtas tusiņu vieta. Turpat ir tādas vietas, kur galdi ir jau, kur var paņemt kādu maizīti un paēst pusdienas. Bērniem atrakcija vieta, ko organizē privāts uzņēmējs, tur jau 2 gadus ir bijusi. Ja, tā kā tas nav nekas pilnīgi jauns. Pēc pirmā gada tur bija uzlabojumi, lai būtu mazāk, lai netraucētu gājējiem. Tas pagājušajā gadā tika izdarīts, un uz šo gadu tur vēl ir paredzēti uzlabojumi. Viens celiņš, kas vēl vairāk atdalīs no pārējās gājēja plūsmas šīs te bērniem brīvā laika pavadīšanas iespējas. Pagājušajā 2 gados mums nebija sūdzība, ja? Un šogad arī nav sūdzība, jo tur šobrīd nav nekādas atrakcijas. Es domāju, būsim pacietīgi. Parks ir 25 hektāri, tik liels, ka tur visu to var sabalansēt. Protams, arī vecākiem, ja viņi bērns piedalās kaut kādās aktivitātēs, labāk, ka tas ir maliņā, lai tas nav, lai tur kāds velosipēdu nevar uzbraukt, lai kāds skrējais nevar uzskrēt. Tā kā tas atbilst gan lielo, gan mazo interesēm, bet tā lieta ir izdarāma. Piemēram, es jums varu minēt, piemēram, bērnu pilsētiņā tur ir, kur ar to mašīnu var braukt. Ja? Kamēr tur uztaisīja tās barjeras visas, lai tur, tā teikt, viens otram netraucē. Bet, piemēram, mēs ar savu puiku Kaizi, ja? 4 gadi viņam tagad tikko palika. Viņam neinteresē tās pārējās. Viņš pirmais, uz kurieni skrien, ir skatīties tās mašīnas. Un aiziet, un tagad mašīna nav.
Es saku, kāpēc nā? Es saku, tāpēc, ka nav sezona. Ā, sezona, kas ir sezona? Nu tā, tā kā te ir, te, to visu var nokārtot, kad viens otram netraucē. Un es saku, vēlvenais, vecāki ir interesēti, lai bērna darbība nekrustotos ar kaut kādu citu darbību, kas var radīt traumas. Vēl kāds Ventspils portāla lasītājs vaicā, un arī šo jautājumu arī citi ir uzdevuši par geto games. Vai šogad tiks organizēts geto games, jo esot dzirdēts, ka ar to īstenībā varētu būt problēmas? Nu, geto games visu laiku pilnveidojas, mēs ilgi esam sadarbojušies. Mēs esam rezervējuši naudu pagājušā gada apjomā, bet geto games organizētāji arī grib pilnveidoties, modernizēties. Un tad jautājums, cik tas maksā un kas to finansēs? Valsts piedalīsies vai nepiedalīsies vispār visā tajā kustībā Latvijā? Mēs tas mums ir skaidrs. Nu, es teikšu tā, ja mēs saglabājamies tajos ciparos tēriņos, kādi ir bijuši, tad nav šķēršļa, lai geto games notiktu. Ja pie mums atnāks ar priekšlikumu, kas būs radikāli dārgāks, diez vai, mēs gaidām priekšlikumus no geto games organizētājiem, mēs esam ļoti labi sadarbības partneri bijuši. Es domāju, ka ļoti interesants un ļoti mūsdienīgs sporta un brīvā laika pavadīšanas pasākums pie tam priekš jauniešiem, bet nu, jā, vienmēr jāsabalansē gribu un varu. Un tad jau arī informēsim, tik līdz būs... Jā. Tā kā mēs gaidām viņu redzējumu. Un vēl Ventspils portālā jautājums. No rīta 2008. Tiek izslēgts ielas apgaismojums. Daudzās ielās arī minēts konkrēts ielas, embūts uz viedukta. Pie šādiem laikapstākļiem nav iespējams redzēt gājējus uz ietvēm lūgums atbildīgām instancēm pārskatīt ielu apgaismojumu ilgumu. Jā, nu, nevar piekrist tādai traktējumam. Pirmkārt, lielākā daļa apgaismojuma iedegas un tos iededzina fotoreleji. Tad no tā, cik daudz luksu ir gaismas tajā vietā, tad arī viņi iedegas, jeb arī tiek izdzēsti tādā vietā. Tad ir tādi, kas stāv uz pulksteni, ja uz konkrētu pulksteni. Protams, tur ir nianses, tāpēc, ka ja ir ļoti nomācies, migla, tad ir tumšāks, savukārt, ja ir gaišs rīts un dzidrs rīts, tad vien 15 minūtes ir apmēram tā starpība. Ja? Bet nu, šobrīd mēs visur neesam pārgājuši uz to, tikai foto elementiem, bet nu, skatīt, ka tā ir kaut kāda liela problēma, es nedomāju. Bet nu, pat cik tur bija norādīti konkrētas tās ielas, un tā, tas tiek pārbaudīts. Paldies par jūsu atbildēm un gaidīsim atkal Ventspilnieku jautājumus. Paldies, jā, visu labu!